Баскетбол – это игра для настоящих мужчин, которые мне очень нравятся. Vismaz 5 gadus jau vēl noteikti. Kādā vajag? Es domāju, vairāk. Kāds 10 gadus. Pagājušo nedēļu aizkāpu brocēnu uzvara Čehijā nebija vienīgais priecīgais notikums Latvijas basketbolā. Savu 5 gadu jubileju svinēja Latvijas basketbola jaunatnes līga. Pēc apsveikumiem un runām laukumā devās labākie šīs jaunatnes līgas absolventi un tagadējā šīs līgas izlases. 2x12 minūšu mačā, lai arī sākumā esot zaudētājos uzvaras izcīnīja jaunie. Jānovēl vēl vismaz 100 gadus. Tas ir vienīgais, lai vēl plašāk ir. Pēc tam centrālais dienas notikums līgas lielākā sponsora Laimes komandai pretīm stājās treneri. Pēc ilgāka laika laukumā nopietnā spēlē devās arī Latvijas basketbola virsvadītājs Valdis Valters, un pirmajā puslaikā ne viņam, ne viņa komandai spēle negāja, un Laimes vīri daudziem par pārsteigumu to noslēdz savā labā. Treneri ir švaki, labi, ka nav tie daudzie tūkstoši viņa audzēkņi šeit. Nezinu, kādās domās būtu audzēkņi, bet pēc pārtraukuma Valdis Valters, ja negluži kā jaunībā, tad pēc labākajiem Latvijas basketbola paraugiem apspēlēja pretiniekus un treneri izcīnīja pelnīt uzvaru. Viņi tomēr ir, kā saka, basketbola stratēģija, un apspēlēja mūs, teiksim, pēc notī visā. Kaut kā liekas viss pa lēnu, partneri pa lēnu. Kaut gan es, teiksim, nejūtos to labāko sportiskā formā, bet gribētos vēl ātrākā tempā uzspēlēt. Kā vienmēr, man viņš vienmēr laukumā ir paticis. Ja kādreiz Krievu laikā teica, pirmā piķiļieta bija kaut kam veltīta, tā bija kvantitātei, tā otro piķiļieta mēs veltīsim kvalitātei. Es vēlu, lai mums būtu vairāk tādu cilvēku, kas mūs atbalsta, ja? Jo ir daudz komandu, ir ļoti daudz izdevumu, ir daudz grūtību. Ja? Ja mēs tā turpmāk strādāsim, noteikti būs kāds NBA spēlētājs. No Valda Valtera mutes dieva ausī un apsveikumu jaunatnes līgai arī no mums.